Spēles. Daudziem bērniem un pieaugušajiem patīk spēlēt spēles, jo tās rada prieku. Spēles mēdz būt dažādas, piemēram, galda spēles, sporta spēles, viktorīnas. Spēlēs ir noteikumi. Tie ir jāievēro, lai spēle izdotos. Spēlēs visi nevar būt uzvarētāji. Parasti uzvar viens, tas, kurš ir labākais konkrētajā spēlē. Kādu reizi uzvar viens, nākamajā reizē cits. Spēles, kas ir balstītas uz veiksmi. 4. Ir spēles, kas ir balstītas uz veiksmi. Tās neprasa no manis piepūli vai domāšanu, piemēram, galda spēles ar metamo kauliņu. Ja paveiksies, es uzvarēšu, bet var zaudēt arī kāds cits. Tas, kurš zaudē, var kļūt skumjš. Tas, kurš uzvar, var kļūt priecīgs. Ja esmu uzvarējis, es palieku draudzīgs pret citiem. Ja esmu zaudējis, es cenšos palikt draudzīgs pret citiem. Tad citi arī nākošo reizi gribēs spēlēt ar mani. Spēles, kas ir balstītas uz prasmēm. Nākačup. Ir spēles, kas ir balstītas uz prasmēm, piemēram, sporta spēles, šahs, viktorīnas. Es izmantoju savas zināšanas un prasmes un pielieku pūles, lai uzvarētu. Dažreiz pat gudri un prasmīgi spēlētāji pieļauj kļūdu un zaudē. Arī es varu uzvarēt un varu zaudēt. Nekas. Es zinu, ja es patrenēšos, man citu reizi sanāks labāk. Pamēģini vēlreiz, ja? Bet mēģini iet tā taisni, ja? Taisni vadīt bumbu. Nesteidzies, bet mēģini tā. Uz to pusīt paēģi, jā? Labi. Es varu priecāties par mana drauga uzvaru. Komandu spēles. Gatavi? Ir spēles, kur uzvara ir atkarīga no komandas. Visa komanda strādā viena kopīga mērķa sasniegšanai. Ja esam draudzīga un vienota komanda, tad mums izdodas uzvarēt vai sasniegt labus rezultātus. Ja mūsu komanda zaudē, bieži bērni var kļūt bēdīgi un dusmīgi. Ja esmu sadusmots, es cenšos savaldīt savas dusmas. Es gaidu, kamēr citi nomierinās. Mēs kopā trenēsimies un citreiz mums sanāks labāk. Kā kontrolēt sevi, ja zaudē spēlē? Dažreiz spēlēs uzvaru es, citreiz cits. Kad bērni zaudē, viņi bieži var būt dusmīgi un bēdīgi. Ja kāds spēles laikā stipri sadusmojas, citus var nobiedēt. Parasti bērni negrib spēlēties ar draugiem, kuri ātri apvainojas. Ja es protu nomierināties, tas man palīdzēs uzturēt draudzību. Lai nomierinātos es. Turu rokas un kājas pie sevis. 3 reizes lēni dziļi ieelpoju un izelpoju. Vai lēni saskaitu līdz 10 un atpakaļ. Vai izvēlos darīt kaut ko citu. Domas, kas palīdz kontrolēt sevi. Man patika un bija jautri spēlēt spēli. Vēlos arī citreiz ar draugiem spēlēt. Varbūt es uzvarēšu nākošo reizi. Es trenēšos un citreiz sanāks labāk.
Es priecājos, ka bija lieliska spēle.